Tā tad nezinu, cik ilgi rakstīsies, tad mēs esam salikuši visus atšodus, pieslēguši degvielu un mēģināsim tagad, nezinu, pēc cik laika te palaist. Lopšiem būs. Kaut kas būs. Tā, masa. Vai nav vispār nekas nevar? Viņš pat nesi. Kur muciņu tu ņēmi? Tā, tu atrasi čoku, jā? Jā, jā, vispār es atrasi čoku. Un otru arī atrasi. Mums vajag lai drosel, jo tur visticamāk tur būs nemaz nenonāk tas. O, ka nenonāk tas šķidrums. Jā, jo man liekas, ka, jo ja viņš šeit neko nesūst, jo iespējams arī, ka tarpā tas vienkārši pilnīgi, šo tā miglīgi tur neko vispār nedos. No, vai nās? Tur jātie ir apgaismās vai nemontās no montās. No, vai nās un pamēģinās iekšā. Es nocem viņš pīst par kaut ko ārā. Es nošāpēju. Bet ārā viņš aizgāja, jau rādnes apgāja. Vai gieliet? Bet pirmais pisēt bija. Es jau aizgāju pusē, kas pagāju. Aiziet. Es domāju, ka viņš ir iztērējis visu savu budžetu. Tā, ja mēs to kalniņu noliktu, to tur nedaudz citā. Bet ar to breakliner vajadzēja ielēt peļu.
Pārbūdā to noteikti pilnīgi, nu šitā nav manā. Jā. Un, kad reiz ņā, vādi sasprauc pareizi? Aizgājās, nu. Varbūt nogriežam īsāk šļauk un to trauk noliktam te? Nu, pamēģinu ārē. Tu ar to gāzi pamanipulē, jā? Ja? Ar kuru tu domā šitā? Jā. Tas čokļi vērā, jā? Čokļi otrs. Aiziet? Aiziet. Maso?